pārtikas grozs ir tik minimāls, lai vairāk nu, es vairs neredzu iespēju. Ikdienas tēriņiem pensionārei Valijai Grundānei pensija aiziet te līdz pēdējiem centam un glābi tas, ka ir iespēja vēl piestrādāt. Maize, piens, gaļa, biezpiens, krējums, olas, nekādu ekstru, viņa ieskicē savu pārtikas grozu. Nedēļā tam aiziet 25 līdz 30 eiro. Par siltumu 49 kvadrātmetru dzīvoklī 2020. Gada novembrī bijis jāmaksā 30 eiro, 2021. Gada novembrī 62, bet rēķinā par decembri jau 120 eiro. Sakarā to, ka es tomēr esmu grāmatvede savā dzīvokļa kooperatīvā, es redzu to rēķinu summu, kas notiek ar tiem rēķiniem, un es redzu arī cenas. Ja cilvēks, kurš saņem rēķinu, viņš neredz cenu par megavatu stundu vai kilovatu stundu, tad es to redzu. Līdz ar to, nezinu. Nu, divreiz salīdzinot ar pagājušo gadu par apkuri, tas ir briesmīgi. Ja raudzītos vien uz vidējo rādītāju, cenu pieaugums pat neliktos tik dramatisks, lai arī joprojām jūtams. Par tām pašām precēm un pakalpojumiem, kam 2020. Gada novembrī vajadzēja 100 eiro, 2021. Gada novembrī vajadzēja 107 eiro un 50 centus. Taču cita aina paveras, kad no tā atlasa izdevumus, no kuriem nevar atteikties, un tie ir komunālie maksājumi un uzturs. Uz katriem 100 eiro par gāzi gadu vēlāk bija jau 139 eiro, siltumenerģijai 126, elektrība 124, bet, piemēram, kartupeļi kļuva par 50% dārgāki, eļļa par 33%, rīs un milti ap 20%. Un tieši šo visvairāk sajūt trūcīgākajās mājsaimniecībās. Lai arī ieviesti vairāki atbalsta pasākumi, senioru biedrībā Rasa secina, ka kopējos sadārdzinājumus tas neatsver. Tad es paskatījos arī par sadalas tarifu, ko ieteica ļoti, ka tas būšot. Es te padzirdēju arī ministru Reiru, ka viņš teica, ka šis samazinājums pozitīvi ietekmēs un atbalstīs katras mājsaimniecības budžetu. Mēs tā piemet maziet nu, kaut kā sev, ka man, piemēram, decembrī par sadalas tarifu bija 7,15 eiro. Nu, ja ņem 50%, tas ir uz pusi, tad 3,58 eiro. Ja? Nu. Lielāks atspēds gan būs neapliekamā minimuma palielināšana pensijām no jūlija, kas daļai pensionāru dos līdz pat 34 eiro uz rokas. Taču trešdaļai pensionāru tas nemainīs neko, jo pensijas nav lielāks par līdzinājo neapliekamo minimumu 330 eiro, un vēl daļai ieguvums būs vien pāris eiro. Tiekoties ar citiem pensionāriem kopienas centrā Ābeļziedz, Valija Grundāne secinājas, ka šis gads daudziem būs nepanesams. Viņi ies pēc pabalstiem. Viņi noteikti ies pēc pabalstiem, jo tā naudas summa, kas paliek pēc komunālajiem maksājumiem, pietiekoši maz. To, ka vajadzība pēc pabalstiem pieaugs, prognozē arī pašvaldībās. Un, piemēram, mājokļu pabalstiem visā Latvijā līdz māja beigām ierēķināti 33 miljoni eiro. Pašvaldības vienas to atļauties nevarot, tādēļ valsts šos 5 mēnešus pusi jeb 16 miljonus eiro no mājokļu pabalstiem apņemusies līdzfinansēt. Nauda tam atvēlēta no finansējuma Covid sēku likvidēšanai, jo pamatbudžetā šādu līdzekļu nav. Arī tas ir labs risinājums, saka Latvijas pašvaldības savienībā, bet jau mudina domāt, kā palīdzības iespējas paplašināt un plānot ilgākā laikā, jo nevienlīdzība pieaug. Jau pagājušajā gadā salīdzinot apkuras rēķinus un tos datus, ko runā statistika, viņi runāja par to, ka apmēram 20% mājsaimniecība ir apgrūtināta iespējas novilkstāt šos rēķinus. Tagad šis risks ir pieaudzis līdz apmēram 40% mājsaimniecība. Turklāt, kas notiks nākamajā apkures sezonā jau rudenī, vēl nav skaidrs, jo pašreizējo risinājumu mājokļu pabalstam pēc māja nav paredzēts turpināt. To es arī uzdevu krīzes vadības padomē šo jautājumu, uz ko atbildes nebija.
Līdzīgi uz pastāvīgākiem risinājumiem mudina arī Rīgas domes sociālajā pārvaldē, jo atceļot pagaidu variantus vairs nebūtu spēkā arī pagaidu formula, kas labo nepietiekamo garantētā minimuma ienākumu apmēru un ļauj palīdzēt vairāk cilvēku, īpaši pensionāriem. Ir jāņem vērā tas, ka garantētā minimālā ienākuma līmenis, kuru mēs šobrīd lietojam, faktiski ir 2018. Gada līmenis. Tas līmenis ir tātad tīri statistiski, mēs lietojam ciparu, skaitli, kurš piekrīt 18. Gadam. Nu, viņš viennozīmīgi ir novecojis. Labklājības ministrijā risinājumu šiem iebildumiem sola no 2023. Gada, bet šogad ministri ieskatā jau darīts daudz, lai palīdzētu tieši trūcīgākajiem. Tostarp mājokļa pabalstam valsts beigās atvēlējusi 50%, lai gan bijusi runa arī par 30% līdzfinansējumu pašvaldību izdevumiem. Tagad tie ir tie pasākumi, kas ir jau pieņemti, izdarīti, bet, protams, vienmēr var darīt vairāk. Ministra teiktajā arī jaušama paļāvība, ka energoresursu cenas krītīsies, kam jau ir pirmās pazīmes un attiecīgi arī par daļu problēmu vairs nebūs jādomā. Taču tas var būt mānīgi, lai atslēptu risinājumu meklējumos. Ja mēs runāt arī, ka tas bija oktobris vai novembris, ka mēs vispār sākām šo jautājumu virzīt, mēs teiktu, ka nē, tā šī sezona apkuras un ap to viss beigsies, prognozes rāda, ka viss stabilizējās. Tad šobrīd nu, es droši vien tik pārliecināt neteiktu, jo ja mēs skatāmies arī šobrīd, nu, kā tas ir nākotnes prognozes elektrības cenā un gāzes cenā, jā, viņas ir mazākas, bet jebkurā gadījumā viņas nebūs tādas liekas, kā tas bija piemēram pagājušajā gadā.